Labdien, mīļie bērni! Neviens neatsaucās, vai tad tiešām te neviena bērna nav? Pareizi, visi bērni tagad ir skolās, bērndārzos vai mājās, jo ir tādi laiki, ka mēs nevaram pulcēties un satikties kopā. Kā to darījām daudzus gadus. Bet nebēdājieties, bērni, arī šogad Jelgavas pilsēta jums ir sagādājusi dāvanas. Un mani mazie draugi un palīgi rūķīši tās aiznesīs uz jūsu skolām, bērndārziem, un tur jūs tās saņemsit. Bet vēl, bērni, šajā laikā es esmu sagatavojis jums izrādi, ko spēlēs Adolfa Alunāna teātra aktieri. Izrāde, kuru ļoti, ļoti mīl visos laikos visi bērni, un tā ir Sniegbaltīte un pareizi septiņi rūķīši. Un vēl, bērni, es jums novēlu visiem sagaidīt priecīgi Ziemassvētkus. Priecīgi arī jūsu mammām, tētiem, vecmammām, vectētiem, jūsu audzinātājām un skolotājām. Un arī es novēlu jums visiem laimīgu jauno 2021. gadu. Bet tagad, bērni, skatāmies izrādi Sniegbaltīte un septiņi pareizi rūķīši. Uzticamais kalps, kurš nekad nemelo. Saki, kas noticis manā karaļvalstī un ārpus tās? Šīs dienas svarīgākā vēsts ir tāda, ka Sniegbaltītē šodien ir dzimšanas diena. Ak tā. Jā. Sniegbaltītē dzimšanas diena. Nu tad liec, lai viņai iesaiņo manu veco kleitu un vecā zeķipiksera piemet klāt. Labi. Tā, kādi ir laikapstākļi šodien gaidāmi? Laika ziņas vēsta, ka šodien gaidāms mainīgs mākoņu daudzums un vietām nolīs neliels konfekšu lietus. Tā. Ah, cik saldi un lepīgi! Jā. Atkal viss ir kraidījis mazi priecīgi bērneņi. Kas jauns modes tendences? Šīs dienas modīgākās krāsas ir zaļās purva zampas tonis ar tumši brūno atspīdumu. Cik atbaidoši! Jā! Brīnišķīgi! Jā! Ai, pienācis laiks dienas pašam svarīgākajam jautājumam. Spoguli Viktor, saki man tā, kura visā pasaulē ir visskaistākā? Paskatos pa labi, paskatos pa kreisi, un jau kuro reizi jums varu apgalvot un zvērēt, ka jūs, mana karaliene, esat pati skaistākā šajā pasaulē. Ai, nu ko tu man to saki? Es taču to zinu. Nu to zina visi! Ko es te muldu? Es taču nokavēšu ikrīta nāves sprieduma nolasīšanu. Jā, aizmirs pateikt. Sakarā ar to, ka Sniegbaldītē šodien ir dzimšanas diena, tieši trijos viņa kļūst par troņa mantenieci un par skaistāko šajā pasaulē. Ko? Tu mēģini jokot? Ticiet, es neuzdrošinātos tā jokot, jūs augstība. Tas kuķis, Sniegbaltīte, visskaistākā? Jā. Nu labi, tad man atliek parūpēties, lai tas tā nenotiktu. Tā, nelaimes gadījumi, kas varētu atgadīties ar Sniegbaltīti. Viņu varētu iemest upē, lai viņu noslīkst. Nesanāks. Pārāk labi peld. Tā, viņu varētu ieslēgt pagrabā un nedoties, lai viņa nomirst badā. Tas aizņems apmēram nedēļu. Aš, pārāk ilgi.
Ak, ir taču medību sezona. Stink Baltīti iet mežā, kāds viņu nošāja. Ha! Perfekti. Spoguli, Viktor, atrod man pašu labāko, pašu trāpīgāko, pašu uzticamāko mednieku. Jums, karalien, visu to labāko. Ir jums viens tāds karaļu valstī. Viņa rokās nedrab ne zobens, ne loks. Viņš ir pats trāpīgākais, pats ātrākais un pats labākais mednieks jūsu karaļu valstī. Vēl neviens nav sūdzējies. Tādā gadījumā es gribu, lai viņš to daļ būtu šeit. Kā pavēlēsiet? Esiet sveicināti jūs augstība. Kā var jums pakalpot? Medniek, nāc šurp. Nāc, nāc. Man tev ir kāds īpašs, burvīgs uzdevums. Tu pavadīsi uz meža Sniegbaltīti, kur viņi dosies ogot un sēņot un nomirt. Un par to pēdējo parūpēsies tieši tu. Vai es pareizi saprotu, vai man viņa jānogalina? Reci, gudrs! Jā, tu viņu nogalināsi un atnesīsi man viņa sirdi. Bet piedodiet man, karalien, saprotiet, es to nespēju. Es medīju tikai meža zvērus. Ak tā, vai nu tu nogalināsi Sniegbaltīti? Vai nu mirsi tu? Es sapratu, karalien. Ļoti labi. Sniegbaltīt! Sniegbaltīt! Jā, karalien. Sniegbaltīt, šodien ir tava dzimšanas diena. Apsveic. Šis brīnišķīgais mednieks aizvedīs tevi uz mežu, kur esmu tev sarīkojusi brīnišķīgu, skaistu un milzondīgu dāvanu. Tev tā tik ļoti patiks, ka tu uz vietas no laimes būsi beigta. Cik jauki! Paldies, karalien! Tiešām jauki! Ej, mans bērns! Ej, mans bērns! Fui! Pazūdi, Viktor! Negribu tev vairs redzēt! Zariņu sloka, brīnumains mērķis.
cik pasakains mežs. Šī patiešām ir pati labākā dzimšanas dienas dāvana. Sniegbaltīt, paskaties, te arī rogas. Rogas? Tik tiešām un tik daudz. Būs pietiekoši daudz manai dzimšanas dienas kūkai. Mednieki! Vai tev gar šogas? Nē! Labi, mēs varam sameklēt arī citus gardumus. Kādi jums garšo? Es nevaru! Mednieki, kas noticis? Ko jūs nevarat? Es nevaru tev nogalināt. Nogalināt? Jā! Ļaunā pamāte, karaliene, likus man tev nogalināt, bet es to nevaru. Tāpēc es tev iesaku, labāk mūc no šī meža un nerāties vairs atpakaļ. Bet es kaut ko izdomāšu. Vai jūs varat pateikt ceļus? Mēs abi pateicām vienu un to pašu. Vienlaicīgi. Tu izskaties satraukta. Tu neizskaties labāk. Uz kurien tu dodies? Es bēgu no ļaunās karalienes. Viņa medniekam pavēlēja mani nogalināt. Tas izklausās briesmīgi. Tā varētu būt tā pati karaliene, kurai man līdz dienas beigām ir jānogādā šis spoguls. Citādāk viņa iznīcinās manu tautu. Tik nelāgi. Es zinu, tev ir jāiet pa šo ceļu līdz mežmalai. Tur beidzas karaļvalsts. Gaidi mani tur, es tevi panākšu. Tad mēs kopā dosimies uz manu karaļvalsti. Tur tu būsi drošībā. Paldies, svešinieki. Bet lai tiktu līdz karalienes pilī, tev ir jādodas uz to pusi. Tur, aiz lielā ozola, tu redzēsi karalienes pils torņus. Un tad tu zinās, ka esi uz pareizā ceļa. Es aizmirstu pajautāt. Kā tevi sauc? Sniegbaltīte? Princis Henrijs. Uz tikšanos, princis Henrij. Uz tikšanos, princesa Sniegbaltīte. Rūķu skolas teicamnieks. Pat ja dažreiz nāk tam miegs, mājas darbs ir tīrais niegs. Otrais rūķis, īgrais pūķis, izskatās
kā purva dūķis. Mos nav ties vai paēdis, priecīgs tad, ja sabļāvis. Trešais mums ir pozitīvs, sirdī viņš ir vienmēr dzīvs. Priecīgs, smaidīgs un tik īsts, vienā vārdā optimists. Mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzsveikt pat pūķi. Jo mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzsveikt pat pūķi. Prātiņā tam svilpo vējš, idejas to pušu plēš. Piedalīties galvenais, dumiķis mums ceturtais. Piektais mūsu starpā mīļš, skatiens tam kā jūra dziļš. Jūtīgais, tik tīrs kā gaiss, citu nav, ko piebilst vairs. Mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzsveikt pat pūķi. Jo mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzsveikt pat pūķi. Kas ir tas vai tas ir jauns? Aizmāša ir tīrais klauns. Reiz pat esot aizmirsis, kā viņš vispār piedzimis. Narcis mūsu rūķu daile, skaistum konkurs pati smaile. Spobulis tam vienmēr līdz, nozīmes nav nakts vai rīts. Mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzveikt pa pūķi. Jo mēs esam septiņi rūķi, mēs varam uzveikt pa pūķi. Kas ir apēdis visas manas piparkūkas? Kurš ir izlandījis manu gultiņu? Un kāds ir apēdis manu olas dzeltenumu? Ei, ja nu šīs nemaz nav mūsu gultiņas, ja nu šī nemaz nav mūsu māja, un ja nu mēs nemaz neesam mēs? Kā? Mans dibens šitender. Tātad tās ir mūsu gultiņas, tātad tā ir mūsu bāja. Tātad mēs esam mēs. Labi. Vai kāds ir apēdis manu kotlešu maizīti? Tev arī, rūķīši, kāds ir izēdis manu putru? Vai arī pats es to putru vakar izēdu? Skaidrs. Rūķi, manā gultiņā kāds guļ. Kāds guļ? Briesmonis! Kur? Tu? Es neesmu briesmonis. Vai tu esi meitene? Jā, es esmu meitene. Kā tev sauc? Mani sauc Sniegbaltīte. Un kas ir tavs mīļākais ēdiens? Man ļoti garšo auzapārslu putra. Varbūt tu esi puisis? Es neesmu puisis. Viņa taču teica, ka ir meitene. Vai tu mums darīsi pāri? Es jums nedarīšu pāri. Vai tu jau vakar biji šeit? Es nebiju šeit. Nu, labi, nebija. Kā tu šeit nokļuvi? Es bēgu no ļaunās karalienes. Viņa medniekam pavēlēja mani nogalināt. Mednieks tomēr apžēlojās un palaida mani brīvībā. Tad es bēgu caur mežu un ieraudzīju jūsu namiņu. Namiņā durvis bija vaļā un es ienācu iekšā. Man citur vairs nav, kur iet. Vai es drīkstu palikt? Šeit? Rūķu sapulce! Tātad, ko mēs par viņu zinām? Viņa ir meitene. Viņa saucas Sniegbaltīte. Viņas mīļākais ēdiens ir auzpārslu putriņa. Viņa nav puisis. Pāri mums nedarīs. Teica, ka vakar šeit neesot bijusi. Ļaunā karalēna viņu grib nogalināt un tagad ir šeit un meklē patvērumu. Tā kā mēs esam demokrātiska rūķu saime, aicinu visus balsot par vai pret Sniegbaltītes palikšanu mūsu namiņā. Visi tie, kas ir par, ar saviem roku pirkstiem saķeram savus kāju pirkstus. Es esmu par! Nu, es arī esmu par, ja mēs tāpēc varam iet gulēt. Ja Sniegbaltīte mums gatavos no rīta putriņu un vakariņās vakariņas, tad es arī esmu par. Es padomāju!
padomāšu par vislabāko ideju. Ja viņa mums lasīs pasakas, viņa var palikt. Nu, ja viņa man palīdzēs atcerēties to, ko es parasti aizmirstu, tad es ļauju viņai palikt. Un ja viņa nepavadīs daudz laika pie spoguļa, viņa var palikt. Jā, šī ir vislabākā ideja. Tā tad vienbalsīgi. Sniegbaltīt, tu vari palikt. Paldies, Rūģīš, paldies! Šo es paziņoju ar prieku. Mēs esam atraduši ikdienības pretinieku. Sniegbaltīt, pie mums palikt draugi un būsim mēs visi labi draugi. Bet tagad gan lūdzu jau gulēt. Nu labi. Jā. Bet kur gulēs Sniegbaltīte? Jā. Sniegbaltīte var gulēt manā gultiņā. Man ir visērtākais spilvens. Sniegbaltīte var gulēt ne manā gultiņā. O, Sniegbaltīte, tu noteikti var gulēt tieši manā gultiņā, jo tieši manā gultiņā rādās tikai vislabākie sapnīši. Nu, labi, labi. Tu vari gulēt arī manā gultiņā. Bet tikai šonakt, jo rīt es tur gulēšu pats. Mana gultiņa ir vissiltākā. Bet, Rūķi, Sniegbaltīte var gulēt mūsu rezerves gultiņā. Pareizi. Pareizi. Mums taču nav rezerves gultas. Taisnība īzņa, mēs taču izmetām. Mums jāiegādās jauna. Mums jā. Nekad nebija. Tomēr tu vari gulēt manā gultiņā. Tā ir viss skaistākā. Paldies, Rūķīši. Bet es negulēšu neviena gultiņā, jo es jau paspēju izgulēties. Nu labi. Kad es biju maziņa un mana māmiņa vēl bija dzīva, viņa man katru vakaru dziedāju šūpuļu dziesmu. Tagad to jums nodziedāšu arī es. Tur, kur meža klājumā lapas griežas vējā, savu šūpuļu dziesmiņu rūķīts pazaudējā. Zum, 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 rūķu šūpuļu dziesma skan, visiem rūķiem garšo putra arī man. Es esmu visgudrākais. Jā. Mēs to gaili jau nenokāvām. Tas bija viņa vectēvs. Nokausim arī šito. Mārtiņos! Labrīt, Rūķīši! Laiks celties! Don't put me.
Bet vispirms ir jānomazgā rokas. Rokas? Sniegbaltīt. Tas ir tieši tas, kas manām smadzenēm šorīt bija vajadzīgs. Es jūtu, ka šodien kvadrātsakne tiks pievarēta. Bija normāli. O, sniegbaltīt, šī bija visgāršīgākā putriņa, kādu es jau kad dzīvē esmu ēdis. Paldies. Jā, turies mazā. Galvenais šodien neparstrādēs, un paldies. Tu tik atgādini, ka pats izēdu, jā? Tik neaizties mans privātās skaistumkopšanas lietas. Ejo. Veiksmi darbā, rūķīši! Paldies! Uzdevums ir izpildīts. Oho. Šeit ir sirds. Paldies. Tu vari būt brīvs. Spoguli Viktor, saki man tā, kura tagad ir visskaistākā? Jūs, mana karaliene, protams, esat ļoti skaista, bet Sniegbaltīte tomēr ir skaistāka. Kā? Viņa ir dzīva? Tas bezdēļ krāģis ļurbapikses mani ir piemānījis. Bet kas tad ir šeit? Tā ir sirds, bet tā nav Sniegbaltītes sirds. Tāpat nav cilvēka sirds. Tūlīt pats liec to mednieku nogalināt! Bet viņš jau ir miris, jūs jau iepriekš likāt viņu nogalināt. Viņu nevajadzēja nogalināt. Viņu vajadzēja atstāt dzīvu, lai viņu varētu mocīt. Tikai tad nogalināt. Ak, tirliņu vanskari! Lai viss notiktu kā nākas, viss ir jādara pašai. Pazūdi, Viktor! Nē? Kur šobrīd ir Sniegbaltīte? Sniegbaltīte atrodas septiņu rūķīšu namiņā. Uz ziemeļiem no takas, kas izved no mūsu karaļu valsts. Ak, tie pretīgi rūķi! Nu labi, man priekš Sniegbaltītes ir kāda dāvana. Kāda skaista josta. Pa kura meitene gan spētu pretoties tik skaistām dāvanām, vai ne? Tagad gan pazūdi, Viktor! Thank you.
Labdien! Vai kāds ir mājās? Kas tur ir? Sveika, mīļā meitiņa! Esi tik laba un ielaid vecu nosalušu tirku sieviņu sasildīties un iedzert siltu dējiņu. Vai droši? Nāciet iekšā! Vai, paldies tev, mīļo meitiņa, par tavu labo sirdi! Vai, bet... Mēļo meitiņ, par to, ka tu cik laba, es vēlētos tev kaut ko uzdāvināt. Vai šī josta tev brīnišķīgi piestāvēs? Ai, cik tā ir skaista. Apliec to ap vidukli, meitiņ. Bet lai būtu vēl skaistāk, es tev palīdzēšu to sasiet vēl ciešāk. Ciešāk! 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 Ah! Atkal tie pretīgi roči! Tad tāpēc mājiņā tik kluss. Jo sniega baltīta dus. Bet kāpēc viņa ir zila? Jo slinka. Nu beidz, grīda taču ir izmazgāta. Varbūt viņa mežā sēdusies mellenes. Bet varbūt viņa guļ diendusu. Es ceru, ka viņa nav izmēģinājis manu jauno zilo sejas masku. Māla! Jā, bet rūķi. Kas tā par jostu? Viņai tāda no rīta nebija. Tev taisnība! Kas bija? Tur kā tūkstoša adatu! Ai, nu ko jūs? Es savā maģiskajā galdas pogulītī redzēju, ka karalienei nu ir tieši tāda pati josta. Karalienei? Es vienmēr tādu gribēju. Jā. Uz tik ļaunu maģiju ir spējīga tikai viņa. Tātad viņa ir bijusi šeit. Bet jā. Tad mums ir jāatbrīvo sniegbaltīti, mums jānoņem tā josta. Nu, bet kā tas ir? Nu, man ir ideja! Cimdi! Lieliska ideja! Lieliska ideja, jūtīgais! Jūtīgais, tu esi tik gudrs! Tikai ātrāk, lūdzu, ātrāk! Ātrāk, ātrāk! Vēl! Iegūtās vaļā! Viņa sāk palikt sārtāka, viņa tomēr rādusi dzērvenus. Sniegbaltīt! Sniegbaltīt, kas noticis? Bija atnākusi veca sieviņa. Es viņu ielaidu mājā sasildīties. Tad viņa man uzdāvināja tādu skaistu jostu. Bet vairs es neko neatceros. Tā būs bijis ļaunā karaliene. Viņa bija ieradusies šeit, lai tevi nogalinātu. Nogalinātu? Jā. Bet turp man gan nelaid vairs nevienu iekšā. Pat savu ēnu, nē. Un noteikti nevienu skaistāku par mani. Paldies, Rūķīš. Paldies, ka mani izglābāt. Kā lai es jums pasakos? Bet tagad iesim vakariņās. Jā, jā. Bet vispirms jānomazgā rokas. Atkal! Jā, jo sniegbaltīte mums tā mācīja. Labi. Palaižiet mani!
Paskaties, Viktor! Jā, jūs esat pati skaistākā karaliene. Viktor, es tev saku mosties! Mans plāns nenostrādāja. Tie pretīgie rūķi, poda birstas tādi, mani iztraucēja. Saki, kāds ir pats populārākais veids, kā nogalināt? Austrumu karaļvalstī populārs veids ir noindēšana. Tas dar. Tā, tagad tikai jāizdomā par ko man vajag pārģērties, lai snieg baltīte mani nepazīst. Par ko man pārģērties? Ja jūs gribat uzveikt ienaidnieku, jums jādomā kā ienaidniekam pārģērbieties par rūķi. Fui, par rūķi? Jā. Nu labi, par rūķi. Pazūdi. Labdien! Te rūķis no kaimiņa ciema. Ielaidiet! Es nevaru nevienu laist iekšā. Vai, bet es esmu atnesis ciendestu saviem draugiem, kaimiņiem, septiņiem rūķīšiem. Rūķīši nav mājās. Uz redzēšanos. Vai. Bet no rīta, kad es satiku rūķīšu, viņi man teica drošināt pie sniegbaltītes un atstāja viņai to ciendestu. Ak tā! Ja jau rūķīši tā ir teikuši, tad droši. Nu, jo, ka teikuši. Atstājiet cienestu man. Vai, cik labi. Lūdzu cienests un ņem sniegbaltīt šo pašnešitunē. Šitais ir pats skaistākais apels un garšīgākais. Nogaršo. Paldies. Cik tas izskatās gards. Protams, ka gards. Nogaršo. Spoguli, Viktor! Saku tev tā, sniegbaltīte ir mirusi, un es esmu viskaistākā! Kas atkal ir noticis? Varbūt viņa noģībusi? Atkal. Bet varbūt viņa ir pārstrādājusies. Atkal. Varbūt viņa ir pārsmējusies un nokritusi gar zemi. Tā. Rūķi. Kas ir tas? Ui! Oži pēc kaut kā briesmīga. Tie noteikti nav āboli. Un tie noteikti nav mūsu āboli. Žēl. Te noteikti atkal ir bijusi ļaunā karaliene. Ar viltu tikusi mājiņā iekšā un noindējusi sniegbaltīti. Rūķi, pārmeklējam māju. Mums karaliene jāmeklē. Jā! Meklējiet! Uz palodzēm arī nav.
Aiz aizkariem karaliene neslēpjās. Kamēr jūs viņu meklējāt, šeit viņas nebija. Virtuvē arī nekā. Rūķi, es aizmirsu, kas man bija jāmeklē. Oh, taču karaliene! Zem pagaldēm pie krāsas nu nekur nav. Nu, ko lai mēs darām? Noguldīsim sniegbaltīt stabilajā sānu guļā! Ej, nesagāziet viņu! Kā lai mēs viņu sagāžam? Tā ir stabilā sānu guļa! Man mums ir jāpamodina sniegbaltīte! Man ir ideja! Mēs varētu sākt visi smieties! Ļoti, ļoti skaļi smieties! Mēs visi smiesimies, un tad sniegbaltīte dzirdēs, ka mēs smējamies un arī sāks smieties līdzi, un tad viņi pamodīsimies! Uz 3, 2, 1 smējamies! Nu, galīgi nav smieklīgi. Tā ir pagalām nejēdzīga ideja. Nē, tā ir laba ideja. Nu, labi. Aiznesīsim viņu uz pirti, lai viņa sasildās. Nu, ja noteikti četri nosalusi guļot uz grīdas. Jā, nesam. Jā. Kādu pirti mums taču nav pirts? Arī pirts mums nav? Nu, nekad nav bijusi. Tad mums vajag pirti un rezerves gultu. Jā, mums vajag. Bet tad es apsakšu, viņa ir sēdziņa, savu sēdziņu. Jā, tā sēdziņa ir vissiltākā. Neķir jūs klāt, bet prom! Fu! Nu, es domāju tā. Ļausim viņai mazliet pagulēt. Galu galā viņa arī izskatās tāda savārgusi. Ja? Jā. Lai bišķi paguļ. Un vajag spogulīt, nu redz, cik ir skaista, kad pamostās. Labi, brālīši, rūķīši, lai viņa, ļausim viņai bišku pagulēt, lai viņa paguļ, tad jau viņa celsies un bāris atkal mums putru. Pagaidīsim. Nu, labi, sniegbaltīt, viss nu jau jāceļ, jā, tas ir vietiek gulēt. Sniegbaltīt. Varbūt viņa ir mirusi? Savu lukturi, lai tu neapmaldies ejot pretī gaismai. Sniegbaltīt, es vēlos dāvināt tev šīs gaišī violetās violītes. Es ļoti ceru, ka tu vēl pamodīsies. Es par to pašu. Sniegbaltīt, tu mums pietrūksti. Sniegbaltīt, ko mēs tālāk darīsim? Sniegbaltīt, tu izpelnīsi visu to skaistāko. Šis bija viss skaistākais, ko es atradu mežā. Sniegbaltīt, kas viņai noticis? Bija ieradusies ļaunā karaliene, ar viltu tikusi mājiņā iekšā un noindējusi sniegbaltīti. Mēs izmēģinājām visu, kas vien tik bija mūsu spakos, lai viņu atdzīvinātu, bet viss velti. Lai gan viņa izskatās kā dzīva. Bet uzvedās kā beigta. Vai jūs mēģinājāt dziedāt? Nē. Vai jums ir mūzikas instruments? Ir. Lai spēlētu. Labi. Dziedi.
Snieg baltī, snieg... Nu, ko skaties? Dziedi, mazais! Snieg baltīt, snieg baltīt, kā... Nu, varbūt viņai nepatīk, kā tu dziedi. Jā. Viņš nedzied pārāk. Nu, labi. Ak, snieg baltīt. Man ir tik grūti, kad visi skatās. Nu, labi. Man ir ļoti žēl, ka es atstāju tev vienu tie mežā. Kaut es varētu pagriezt laiku atpakaļ un pats tevi izvest ārā no tā meža. Tad man nebūtu tevi jāredz šādu, tik neaizsargātu. Mums bija dots tikai brīdis, bet uz to mirkli tu kļūvi par visu manu pasauli. Un nu, man ir tāda sajūta, it kā manas dzīves gaisma būtu izdvisusi. Ak, snieg baltīt. Princi Henry! Snieg baltīt! Snieg baltīt! Tu esi pavīdusies! Vīdo, vīdo, snieg baltīt! Ko? Kas tas bija? Tur karaliene uzsprāga no dusmām. Es man to jāskaistu. Tik tiešām. Tu esi dzīva. Neapstāvās mums nekad. Paldies tev, princi, ka pavodinās snieg baltīt. Es taču teicu, ka es tev panāču. Mēs izdāci tu snieg baltīt Tu devi mums prieku, tu devi mums putru Un rokas mēs kā tie mācī Bet tad nāca karaliene Kura ļaunums acīs sārti gaili Tā grib tavu sirdi, grib tavu daili Un grib tavu navi Tu esi dzīvā Tu sapnoji, ka būsi brīvā Mīlā, tu esi dzīvā, tu sapņoji, ka būsi brīvā. Tu esi dzīvā, tagad tev īstā mīlā. Kad tu sei klusa, mēs kumām izmisuši, bet princis jau steidza, ar skūps nu sveica, un Dzīvosim dzīvi bez steigas Saula ir mirdzēs Divi tik spoži Pasaulē kļuvīs droši Tu esi dzīvā Tu sapnoji, ka būsi brīvā Tu esi dzīvā Tagad tev īsā mīlā Tu esi dzīvā Tu sapnoji, ka būsi brīvā Tu esi dzīvā dzīvā, tagad tev īsā mīlā. Tu esi dzīvā, tu sapņoji, ka būsi brīvā. Tu esi dzīvā, tagad tev īsā mīlā. Es esmu dzīvā! Nu tā, mīļie bērni, izrāde ir galā, un tā bija ļoti jauka. Lai mums visiem prieks, un brīnišķīgi mēs sagaidām Ziemassvētkus
un jauno 2021. Gadu. Ar svētkiem, bērni! Laimīgi!